Valsts svētku nedēļā Liene, Dagmāra un Baiba atklās savu sajūtu par Latviju. Mana Latvija, es teiktu, visam noteikti tā ir mana mamma. Kādā balsī Zana daudziņu mājās runā ar vīru? Jā, augšā, jā. It kā te tev būtu mote, te tev zobi, te viss nāk vaļā. Kas varētu atturēt Andri Daugaviņu otrreiz iesturēt laulības ostā? Tu visu laiku domā, ka tā ir mīlestība, izrādās, ka tā ir tikai iekāra. Un tad, kad tu saņem iekāras apmierinājumu, izrādās, opaņki, nu tā man uz zemī nekāda mīlestība. Savukārt Vita Balčunāte koķetēs par savu attiecību pieredzi. Man draugs teica, ka viņš bija gatavs man tajā posmā, protams, nogalināt. Tavi dzirkstošie draudzeņu vakari, kad viņas satiekas otrdien 9:00 STV pirmā. Skaties visu diennakti 1188 LV. Tagad arī ziņas, izklaide un video.